agrāk man bija grūtības izkāpt ārā no rāmjiem. Tas laiks akadēmijā un tā vēlēšanās tiešām paveikt kaut ko lielāku mani rūda izkāpt no savām bailēm ārā. Es domāju, tas ir ļoti svarīgi, jo bailes bieži vien kremdē un neļauj sasniegt sapņus. Esmu cilvēks ar misiju. Esmu vienāks tajā pasaulē, lai kaut ko izdarītu. Teiksim, māksla man jau bija skaidra lieta jau kopš sevi atceros. Jau uzreiz. Man liekas, uzreiz, kā es biju spējis paņemt zīmuli rokās, tā to vien es darīju, ka zīmēju. Stipendija man ir atvērusi jaunas apvāršanas. Es varu izdarīt to, ko es varbūt iepriekš nevarēju izdarīt tīri, tāpēc, kad man nebija šī finansiāla atbalsta. Tā kā tas ir fantastiski un arī tas, kad es pirms mēneša biju Itālijā, pateicoties savai stipendijai. Tā kā tas ir vārdos neaprakstā, tas guvums un tas ir tik nozīmīgi arī, kad ir tas atbalsts. Es uzskatu, ka tā kā es esmu cilvēks, kuram ir daudz ko pateikt. Un man ir tā sajūta, ka tā kā, ja es nepadošos, tad man izdosies izdarīt kaut ko, paveikt kaut ko pozitīvu, dot kaut kādu labumu Latvijas mākslai.